Nu, labdien! 1. janvāris, diena numur 2. Vakar līdz 4:30 dzīvojāmies pie klubiem ar tēti. Un tad šorīt no rīta ap 5:00-6:00 esmu biju pie omes. Ādevu dāvanas, kas ir no mana brāļa māsas mammas. Uz to mums atkal jāiet zar. Uz to mēs atkal jāiet. Priecīgs Ziemassvētku, laimīgi jauno gadu, jā, man draugi, apīt. Nu, kas mēs esam pēc dabas sportista rītā spēlēm hokeja atklājuma sezonu? Un tagad šeit ir arī mans krustāvs. Mēs atnācām pastīties dīķi un viņš jau šļūts. Jau aizšļūca. Un ideja ir tagad šeit uzspēlēt hoķi. Vienkārši nevajadzēja vakar viņi nosnīgi bišķi, vispār būtu teikti. A, viņš nebija vispār nosnīdzis? Nē, vakar viņš bija tīrs. A, tagad redz, viņš tā kā bišķi tāds. Nu, nē, nu, es redzu, ka man sniega kārta pa virsu, jā. Tas nav pārāk patīk. Labi, pirms mēs turpinam, pasveicinu lūdzu cilvēkus, kādus tu mīli. Es varu teikt, nu, sveicinu visiem. Nu, galvenais, lai šodien ir jaunā gada pirmā diena, lai nav pārāk liels paģiris. Un tā kā mēs esam vērtīgi cilvēki, nu šodien spēlēsim hokeju. Tieši labi. Zelta vārda. Viņš vispār zelta cilvēks mums krustā. Nu, tikko bijām, pajautājām kaimiņam, vai varam slidot uz viņu dīķa. Atļauju esam saņēmuši. Oskaram tieši sāka zvanīt telefons, tā kad viņš mēs durspaļā. Tā gadās mērķi. Jo tā, man liekas, bija pirmā reize, ka mēs vispār bijām aizgājuši līdz tam kaimiņam. Jā, 5 gadu laikā pirmā reize, bet tā jau latvieti patiesībā ir pēc dabas kā cilvēkam. Ja viņam kaut ko vajag, tad jau viņš tikai iet un kaut ko prasa. Nu, ne jau tā patās. Ok, mēs bišķīt aizrāvēmies, jo tāds tums paliks. Esam nospēlējuši kārtīgi, jau bišķīt tums paliek. Nose, saki, sporši. Ir labi. Ir labi. No Edžas tagad tu arī būs manā YouTube kanālā. Sveicini mammai, būs? Varētu. Nu, davai, šauj vaļā. Nenāk. Tik daudz. Mēs notīram ledu un turpinām spēlēt. Nu jau te snieg. Tas ir super. Ok, mēs turpināsim spēlēt. Tā gil. Ok, Osi, tikko atnācam no slidotavas, ekons vēl visu zemes stāv. Kārtīgi paspēlējam, ja kas jūs redzēsiet. Labas moments. Labas moments. Pateicoties man, jā. Tāpat, atvienojiet kameru, tagad ir bišķi taisvidus, vienkārši no ārī ienācām. Tā iet, ka spēlē hoķi. Jā. Bet rītī labi. Rītā turpinam. Iesācēja levels, Džeki neapvainojās. Nu, labvakar. 1. janvāris, 2. diena Latvijā pagājusi. Bijām spēlēt hokeju, to jau jūs redzējāt. Un tad jau bija vakars, jau aizgājām tikai tad, kad palika tumšs. Paēdām kārtīgi, paskatījāmies televizoru. Un nu mēs ejam gulēt, jo opīt nāca
pasaki, mums rītā būs milzīga diena. Mums būs daudz piedzīvojumu. Jā, mums būs daudz piedzīvojumu. Jā. Mums... Ko jūs rītā tur izdomājies? Ar auto? Nesaka opīt noslēpumus. Būs interesanti ar viņiem. Jā. Jā, var cikot, rītdienā ir plāns. Un es ceru, ka vispār kāds šito skatīsies. Vispār nerādu savu pliko kuli. Es nerādu pliko kuli. Paldies, ka jūs sekot, un tikai otrā diena, un es izbaudu katru sekundi, ko es šeit esmu. Šodien bija tiešām liela gāra nogurdinoša diena. Un tiekamies jau tad rīt no rīta. Saudzējiet sevi un tiekamies rīt. saudzējiet sevi un tiekamies jau rīt. Citai Oskari, ja? No kaut kur dzirdēs tas ir? No kur dēļ punkt. Tas... Pārējais. Saudzējiet sevi un tiekamies. Saudzējiet sevi un tiekamies rītā ar labu nakti. Vēlreiz tad, ja? Saudzējiet sevi un tiekamies jau rīt. Kaut kā... Ei, zini, kā? Saudzējiet sevi un tiekamies nākamreiz. Reāli, tas kaut kā bombija. Tas ir reāli bombija. Arī. Saudzējiet sevi un tiekamies pēc mēneša. Kāpēc pēc mēneša? Tāpēc, ka tu liedēji cik pēc diviem mēnešiem nekā kādi divi, kur biežē. Nu, bija jā, tāds gadījums. Piedodiet atvainojiet. Nu, tā palika jautājumu atbildzi. Tu man nečakarēji tagad video, jā? Jautājumu atbildes arī nebija? Nu, uzdod man jautājumus, atbildēšu. Tagad jautājumu un atbildošu video. Oskars uzdod jautājumu. Oskars uzdod jautājumu. Šodien nebūs jautājumu. Nebūs. Nebūs. Bet nu vispār tādam viņi jau vajadzēja būt. Vajadz, bet nu ko reāli? Nu kuram? Visiem pie kājas? Vai labi dīrši un viss. Nu reāli, taču nevienam nekas neinteresē. Viss, svaru durvis ciet. Atā!